Par sabiedrisko mediju iespējamu apvienošanu runāts gadiem, taču to arvien nav izdevies paveikt. Ceļu uz priekšu šodien kopīgā diskusijā meklē dažādas iesaistītās puses. Gan sabiedrisko mediju padome, gan ministriju pārstāvi, arī mediju vadība. Taču joprojām daudz viedokļu nesakritība. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Par to, kas traucējis sabiedriskos medijus apvienot līdz šim, domas dalās. Ministrijas akmeni met sabiedrisko mediju padomes lauciņā par nepietiekam detalizētiem plāniem mediju apvienošanai un komunikācijas trūkumu. Padome tikmēr pārmetumus noraida, skaidrojot, ka visi plāni jau sagatavoti, tomēr jautājums tiekot mētāts no kultūras uz finanšu ministriju. Un tas visdrīzāk saistīts ar politiskās gribas neesamību jautājumu risināt, norāda padomes priekšsēdētājs. Šobrīd mēs tiešām tādu īsti neredzam. Nu, mēs vairāk nodarbojamies ar to, ka mums ir kaut kas jāpierāda, kaut kas jāizrēķina. Katrai šādam prasībai vai lūgumam seko nākamais. Jums nav tas, jums nav šitais. Nu, kā tad tā? Nu, tā mums tas šobrīd iet, bet nav īsti tāds skaidrs atbildes, vai mums to gribam darīt vai negribam. Līdz ar apvienošanās procesu šobrīd par vēlam noteikti arī pakāpeniski sabiedrisko mediju finansēšanas modeļa izmaiņa. Apskatot vairākus risinājumus par labāko SPLP veidotā darba grupā izvēlējusies politiķiem piedāvāt sabiedrisko mediju finansējumu noteikti kā daļa no valsts iekšzemes koprodukta, līdzīgi kā tas ir aizsardzības jomā. Šādam plānam iebilst finanšu ministrija. Es domāju, ka jebkurš politiskais spēks mums pateiks, ka tas ir visas sabiedrības interesēs stiprs sabiedriskais mēdījis. Bet vienlaikus es gribētu teikt, ka valsts budžeta process ir likumā nostiprināts un pagaidām viņš nav grozīts. Un līdz ar to piesaista IKP faktiski papildus finansējumu īsti nedos. Visi diskusijas dalībnieki atzina sabiedrisko mediju būtisko lomu. Sabiedrība arvien vairāk interesējas par tādām lietām kā izklaide, sports, es pat teiktu dzeltens savā ziņā saturs. Sabiedriskajiem medijiem ir ārkārtīgi liela loma šo te nogurumu no kara ziņām kliedēt. Otrs ir krīzes situācijās, nedodies kara valsts apdraudējuma situācijās. Šobrīd apvienošanos plānots veikt 2025. Gada sākumā, bet tikai ar nosacījumu, ja tuvākajā laikā sekot arī politiskie lēmumi. Krišs Kairis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.